Aglonas katoļu gimnāzija ik gadu var sniegt pajumti ap 1000 svētceļniekiem. Šobrīd te izmitināti ap 750 ticīgo. Lai gan pašsaprotams, ka tālā ceļa galā gājējus nesagaidīs kurorta apstākļi, daži svētceļnieki uzskata, ka remonts svētceļnieku atpūtas telpām tomēr būtu nācis par labu. Tas būtu tiešām Dievam tīkams darbs. Es saprotu, ka līdzekļu nav, par ko visu iekārtot, bet ir cilvēki, kuri varētu to atļauties. Un tas tiešām būtu ļoti svarīgi, jo vieta ir ļoti apmeklēta un cilvēki pēc arī ļoti noguruši. Katoļu gimnāzijā man nemaz nav laiku novērtēt apstākļus, jo galvenais, lai ir jumts virs galvas. Jā. Protams, kad varēja būt labāk, būtu labi, ja būtu slēdzamas telpas, ja dažas telpas nav slēdzamas, ja, bet nu, mēs svētceļnieki esam pateicīgi par to pašu, kas mums ir šeit, un esam ļoti, ļoti priecīgi, ka esam sasnieguši Aglonu, un ka mums viss galvas nelīs lietas, un ka mēs varam gulēt šeit. Gimnāzijas skolotāja Tatjana katoļticīgo svētku laikā dežūrē skolā jau 10. Gadu. Viņa stāsta, ka svētceļniekiem paredzētajās telpās remonts nav veikts jau daudzus gadus, vien regulāri sīki remontdarbi, taču pēdējos gadus svētceļnieku prasības ir augušas. Viņi zina, kādi apstākļi mums. Mums tikai ir jumts, grīdas, ir ūdens, ir tualetes papirs, piedodiet, viss ir mums. Ja? Bet dažreiz atnāk cilvēki prasa gultas, prasa matračus, bet piedodiet, tas nav viesnīca. Par naktsmājām Aglonas katoļu gimnāzijā jāmaksā viens lats, ar ko tiek sekti elektrības un ūdens izdevumi. Cena nav bijusi mainīga daudzu gadu garumā, arī ekonomiskā krīze to nav skārusi. Visumā svētceļnieki tomēr ir apmierināti ar sadzīvi. Kāda procenta dzīve pilnībā? Diezgan silti tur koka grīdas, vispār ļoti labi. Man jāapmierina pilnībā. Domāju, ka priekš svētceļniekiem tas ir pilnībā pieņemami, jo mums ir varbūt mazliet jāpacieš tās grūtības, kas ir varbūt mazliet to šaurību, kas ir tieši šajā Aglonas gimnāzijā, ka redzat, mēs esam kopā 24 un telpa ir tāda, kāda viņa ir, tik liela vai tik maza, bet manuprāt, tas ir pilnīgi normāli. Kā teica kāda svētceļniece, Kristum ir nācies ciest daudz vairāk un ne jau gulēt uz dūnas pilveniem, šie cilvēki šurp ir sanākuši, bet gan pavisam citādu motīvu vadīti.